Un tagad gan es došu vārdu Ingai Kreitsmanai par Jelgavas un Jēkabpils ceļu uz klimata neutralitāti. Tātad Inga Kreitsmanes, Zemgales reģionālās enerģētikas aģentūras direktora. Lūdzu, Inga, vārds tev. Jā, labdien visiem! Tā. Vai jūs redzat manu ekrānu? Jā, un mēs pārējām uz reģionālo sadaļu, un es mēģināšu no sākuma pastāstīt par Jelgavu un Jēkabpili, kā mums ir enerģētikas jomā veicies iepriekšējos 10 gados un ko mēs plānojam nākamajos 10 gados, jo gan Jelgava, gan Jēkabpils ir biedrībā Zemgales reģionālā enerģētikas aģentūra. Un šī gada laikā tātad nesenā nākotnē gan Jelgava, gan Jēkabpils izstrādāja jaunus enerģētikas plānus Pentahelix projekta ietveros. Un no sākuma varbūt es pastāstīšu par pašu projektu tā ļoti īsi. Ideja ir tāda, ka šādi ilgtspējīgas enerģētikas un klimata rīcības plāni, jeb SECAP angliski, tiek izstrādāti darba grupās iesaistot 5 galvenās ieinteresētās puses. Tās ir pašvaldības un valsts līmenis, rūpniecība, kā mazie vidējie uzņēmumi, tirgotāji un tamlīdzīgi, nevalstiskās organizācijas, privāti personas kā māju īpašnieki, automašīnu īpašnieki, braucēji uz darbu un tā tālāk. Jo bieži problēma ir tāda, ka tiek izstrādāti ļoti labi enerģētikas plāni, bet šie plāni nogulst plauktos, un šī projekta Pentahelix projekta ideja ir, lai tas tā nebūtu, ka jau sākotnē ir jāstrādā ar šim 5 grupām, jāiestrādā šo grupu intereses, lai plāns būtu labāk iesakņots, lai to atbalstītu lielākā interesentu daļa. Un tas, ko mēs redzam šajā projektā, kad, piemēram, Norvēģi, Bēļģi iet uz šādām enerģētikas plānu apspriedēm, liek galvas kopā, lai saprastu, ko, kā labāk darīt. Un Latvijā ar to ir mazliet grūtāk, mēs esam mazāk aktīvi un laikam neticam, ka varam procesus ietekmēt tādā mērā. Un mums gaida dažādi, izstrādājot šos jaunos plānus, bet noteikti labāk nekā 10 gadus atpakaļ, kad izstrādājām pirmos Jelgavas un Jēkabpils plānus, mēs noteikti vairāk apspriedāmies un pārunājām ar vairāk interesentiem. Un pēc prezentācijas čata daļā es ielikšu nelielu anketu 5 minūšu garumā, un es gribēju lūgt visus klausītājus paskatīties un aizpildot šo anketu. Tā ir tiešām ļoti īsa. Uzrakstiet, ko jūs domājat par šādu pieeju, vai ja iesaistītu vairākus šos saucamos pilārus vai interesentus, vai tas varētu mainīt un kaut ko, lai šādi plāni tiktu ieviesti veiksmīgāk. Un anketas būs 2, viena Jelgavas un Jēkabpils teritoriju pārstāvjiem un otra domāta pašvaldību teritorijas pārstāvjiem. Bet tālāk, tātad pēdējā pusgada laikā mēs tātad atskatījāmies uz iepriekšējiem 10 gadiem un domājām, kā programēt nākamos 10 gadus. Un sadarbībā ar Jelgavas pilsētas domi, mēs nonācām pie šādas vīzijas, ka Jelgava ir un būs, jeb tas ir tas, uz ko ir jātiecas, energoefektīvi, ekonomiski attīstīta pilsēta, kas izmanto atjaunojamos energoresursus, tiecas uz klimata neutralitāti un aprits ekonomiku un ierobežo klimata izmaiņas un pielāgojas tām. Un atskatoties uz iepriekšējiem 10 gadiem, Jelgava jau no 2009. gada ir mēru pakta dalībniece un apņēmās līdz 2020. gadam samazināt CO2 emisijas par 20%. Un kad mēs veicām monitoringu, salīdzinot 2018. gada datus pret bāzes gada datiem 2005. gadu, mēs secinājām, ka Jelgavā enerģijas patēriņš ir pieaudzis par 9%, jo pilsēta ir attīstījusies, daudz, kas ir daudz labāk, esam tuvinājušies
varbūt Eiropas dzīves līmenim, bet veikto pasākumu rezultātā CO2 izmešu apjoms ir samazinājies par 28%. Tas nozīmē, ka šīs saistības ir izpildītas. Un šeit labajā pusē mēs redzam, kā tas izskatās tonnas CO2 gadā. Ēku un iekārtu sektorā ir samazinājušās emisijas, transporta sektorā pieaugušas, bet kopumā ir šie 28% samazinājums. Un pagājušajā gadā arī Jelgava parakstīja mēru pakta turpmākās saistības, apņemoties līdz 2030. Gadam samazināt CO2 emisijas par 40%, tātad vēl 12% vairāk. Un mēs skatījāmies, kur tad visvairāk tērējam enerģiju, kas ir lielākie enerģijas patērētāji. Un pirmajā vietā ir dzīvojamās ēkas, 50% enerģijas patēriņš, otrajā vietā rūpniecība, 21%, trešajā vietā privātais un komerc transports. Un pašvaldību sadaļa ir aptuveni 6% no kopējā, tas ir 3% pašvaldības ēkas un aprīkojums, 1% sabiedriskais transports, 1% publiskais apgaismojums un 0,8% pašvaldības autoparks. Un tas ir skaitot kopā visu enerģiju, gan elektroenerģijas patēriņu, gan siltumenerģijas patēriņu, gan transporta degvielu. Un skatījāmies CO2 emisijas lielākos patērētājus, un šeit situācija nedaudz atšķiras, jo kā mēs visi zinām, katram enerģijas resursam ir savs emisiju faktors lielāks vai mazāks, un šeit pirmais, jeb lielākais emisiju radītājs ir privātais un komerciālais transports 32%, 29% dzīvojamās ēkas, 27% rūpniecība, tad 6% komercēkas un aprīkojums, un pašvaldības tieši ietekmējamā daļa atkal ir aptuveni 6%. Un kas ir radījis šo CO2 emisiju samazinājumu? Pēdējo aptuveni 10 gadu laikā ir renovētas lielākā daļa skolu, bērnu dārzu un pašvaldības ēku. Tas nozīmē, ka nākamajos 10 gados mums tiešām ir ļoti jādomā, kur mēs šo CO2 emisiju samazinājumu varam tālāk sasniegt, jo, lai vēl vairāk samazinātu šo enerģijas patēriņu, bieži vien jau ēkās, kurās ir salīdzinoši laba energonoturība, ir jāveic ļoti, ļoti lielas investīcijas, lai sasniegtu vēl nelielu enerģijas ietaupījumu. Un tāpēc varbūt ir jādomā citos virzienos, varbūt ir jāmaina, jāuzlabo katras ēkas energobilance, uzstādot varbūt saules PV paneļus uz jumta, un tas ir tas, par ko ir jādomā. Tad arī iepriekšējo gadu laikā kompleksā renovācija veikta 26 daudzdzīvokļu ēkās, vairāk kā 8 universitātes ēkās. Ir arī vēl vairāki pasākumi universitātes ēkās, bet kompleksā renovācija 8. Ielu apgaismojums katru gadu ir jauni ielu apgaismojuma projekti, tiek mainīti gaismekļi uz LED gaismekļiem. Un 10 gadu laikā kabeļa līnija garums ir pieaudzis par 5 kilometriem un gaismekļu skaits ir pieaudzis par 1389 laternām, bet tā kā šie gaismekļi ir energoefektīvāki, enerģijas patēriņš nav daudz lielāks. Tad interesantā lieta pēdējos gadus Jelgavkā pilotu pilsēta izmēģināja termos programmatūru siltumapgādes tīkla modelēšanai, un šāda apmēram šī programmatūras interfejs izskatās, tas nozīmē, ka kartē, ja pilsēta vēlas paplašināt esošo siltumapgādes sistēmu, jūs kartē varat saklikšķināt, ka šajā vietā, piemēram, beidzas esošais siltumapgādes tīkls, mēs gribētu šo ēku rajonu pievienot,
vai varbūt vēl lielāku ēku rajonu pievienot centralizētai siltuma apgādes sistēmai un labajā pusē spiežot pogu optimize. Mēs no modeļa saņemam atpakaļ atbildi, kas ir izdevīgi, kas nav. Nu, tur ir vēl mazliet jāievad vēl daži parametri. Katrā ziņā šī programmatūra ir, būs pieejama par velti vēl 3 gadus, ja kādai pašvaldībai interesē, zvaniet, pastāstīsim, kur to atrast. Tad Jelgavā no 2014. Gada pašvaldībā tiek izmantoti 4 elektromobiļi, ir bijis elektromobiļu salidojums, bet varbūt tādi nozīmīgākie projekti, kas palīdz samazināt CO2 emisijas, ir 2013. Gadā Fortum izbūvētā biomasas koģenerācijas stacija un arī zema enerģijas patēriņa sporta halle, kur siltumenerģijas patēriņš ir 13 līdz 14 kWh uz kvadrātmetru gadā, kas jau līdzinās gandrīz pasīvās ēkas standartam. Ja mēs zinām vidēji daudzdzīvokļu ēkās, piemēram, šis patēriņš ir 150 līdz 200 kWh uz kvadrātmetru gadā. Un plāna pasākumi, daži akcenti. Pilns plāns ir pieejams jelgava.lv vai zrea.lv mājas lapā. Un pasākumi, ko mēs plānojam veikt nākamajos 10 gados, ir aprakstīti sīkāk, bet varbūt daži akcenti, ka mēs diezgan lielu uzsvaru liekam uz centralizēto siltumapgādi, šīs sistēmas paplašināšana ar mērķi sistēmai pievienot jaunus patērētājus. Tāpat labvēlīgi nosacījumu veicināšanu, lai vairāk privātu māju īpašnieki, tāpat komercēku īpašnieki un pašvaldības ēku īpašnieki ražotu elektroenerģiju pašpatēriņam. Un, ja paliek pāri, tad nododot enerģiju arī tīklā. Tad operatīvās informācijas centra, jeb POITS koordinācijas lomas palielināšana efektīvai enerģijas patēriņa kontrolei, un ātrai reaģēšanai, tad energo pārvaldības sistēmas attīstīšana, viedās sistēmas, renovācija, energo efektivitāte kontekstā ar ventilāciju un ūdeņraža un citu alternatīvo degvielu izmantošanas veicināšana sabiedriskajā transportā, un par to es mazliet sīkāk, jo tāpat kā varbūt Norvēģija atzina, vislielākās emisijas ir transporta sektorā, varbūt netik daudz sabiedriskajā, bet tāpat no Eiropas nāk diezgan strikts regulējums, ka sabiedriskajam transportam ir jākļūst klimata neitrālam, un tāpēc arī Jelgavā plānojam virzību uz elektrotransportu, izmantojot zaļu elektroenerģiju. Un šobrīd ir noslēdzies iepirkums par 4 elektrisko autobusu iegādi, kura no septembra sāks pārvadājumus, jo viss notiks pēc plāna. Un tiek izstrādāts projekts elektrouzlādes infrastruktūras izveidē Jelgavas pilsētā, autobusu uzlādē izmantojot CIA Fortum Jelgava saražoto zaļo elektroenerģiju. Un arī nākamajos gados Jelgavas pilsētā plānots ieviest ar ūdeņradi darbināmu sabiedrisko transportu, kas sākotnēji tie būs 30 autobusi, ar kuriem tiks veikti pasažieru pārvadājumu, un šobrīd veikts pētījums par ūdeņraža ražošanas un uzpildes infrastruktūras izveidi Jelgavas autobusu parka teritorijā un norisinās darbs pie specifikāciju izstrādes. Tas par Jelgavu viss, un nedaudz pastāstīšu par Jēkabpili. Šo informāciju sagatavoja Jēkabpils energo pārvaldnieks Ainārs Gulbinskis. Viņš, diemžēl, šodien nevarēja piedalīties, bet pastāstīšu, kā Jēkabpili ir veicies. Arī Jēkabpils 2009. Gadā parakstīja mēru pakta saistības par 20% CO2 emisiju samazināšanu, un 2018. Gada monitoringa dati rāda, ka šobrīd izmešu daudzums ir samazinājies par 54,72%. Tas nozīmē, ka šīs saistības ir izpildītas,
Un arī 2020. Gadā Jēkabpils pilsēta parakstīja mēru pakta jaunās saistības līdz 2030. Gadam SEG emisijas samazināt par 60% salīdzinot ar bāzes gadu 1995. Jēkabpilī šie radītāji bija diezgan līdzīgi, kur tērējam enerģiju. Visvairāk patērētā enerģija bija dzīvojamās ēkās 49%, rūpniecībā 18%, privātajā un komerciālajā transportā 17%. Un CO2 emisiju ziņā lielākais emisiju radītājs privātais un komerciālais transports 46%. Dzīvojamās ēkas 23% un rūpniecība 17%. Un jaunā plāna galvenais mērķis ir samazināt šīs 60% emisijas. Šobrīd ir jau 52%, tā kā daudz nav atlicis. Tad sekundārie mērķi ir paaugstināt energoefektivitāti visos sektoros, un līdz 2030. Gadam veicināt, ka Jēkabpilī saražo tikpat daudz enerģijas, cik patērē, palielinot enerģijas ražošanu no atjaunojumiem energoresursiem, uzlabojot energoefektivitāti un izmantojot centralizēto siltumapgādi. Tāpat palielināt bezizmeša transporta līdzekļa īpatsvaru un pielāgoties klimata izmaiņām. Un daži nozīmīgākie projekti. Manuprāt, ļoti veiksmīgs projekts no 2016. Gada, ja nemaldos, Jēkabpils reģionālās slimnīcas katlu mājas rekonstrukcija, kur projekta ietvaros uzstādīja divus jaunus ar šķeldu kurināmus katlus un izbūvēja jaunu šķeldes noliktavu. Un uz katlumājas un šķeldes noliktavas jumta uzstādīja saules kolektorus. Manuprāt, ļoti veiksmīgs un progresīvs projekts. Tāpat arī Jēkabpilī lielākai daļai pašvaldības ēku ir veikti kompleks energoefektivitātes pasākumi. Un katru gadu arī šobrīd noris šādi jauni projekti, kā piemēram bērndārs Bērziņš, ko šeit redzam attēlā. Tad autobusu parka projekts vidēji draudzīgu autobusu iegādi Jēkabpils pilsētā 2019. Gadā, kur ietvaros tika iegādāti 7 jauni ar dabas gāzi darbināmi autobusi, kas rada mazāku piesārņojumu vidēji. Un tāpat projekts siltumapgādes pārvades un sadales sistēmas efektivitātes paaugstināšana Jēkabpils pilsētā Tvaika ielas rajonā, kas, protams, uzlabo pārvades un sadales efektivitāti un tāpat samazina siltuma zudumus centralizētajā siltumapgādes sistēmā. Paldies! Tā bija mana prezentācija. Es varbūt vēlreiz atgādināšu, kad es ielikšu divus linkus uz divām mazām anketiņām un varbūt pēc webināra vai jā, ļoti lūgtu sniegt atbildi jūsu viedokli. Ko jūs domājat par šo projektu ideju? Paldies! Paldies, Inga, par šo ieskatu. Ļoti, ļoti, ļoti interesants dažādas pārdomas. Es saprotu, ka tā par anketēšanu tā būs ilgtermiņā. Mēs šodien nedabūsim atbildi uz sitienu un neredzam vēl to, kādā veidā tā varētu darboties. Man viens tāds komentārs, ne jautājums, kaut kur daļai sasaucoties arī ar iepriekš runāto, ka tā slavenā RRF plāna ietvaros ir plānots arī biometāna attīstība kā viens no veidiem, kā samazināt izmešus un tieši sabiedriskā transportā, publiskā transportā. Un par to arī ir diskusijas. Un,
Un es skatos, ka viena no lielākām Latvijas pilsētām Jelgava plāno iepirkt ar ūdeņa radarbināmas buses. To pašu kaut ko līdzīgu ar Rīga runā. Sabiedriskā transporta starp pilsētu, sabiedriskais transports arī šobrīd ir jau noslēdzies konkursu līdz 2030. Gadam par to, ka tur nu, autobusi jau būs iegādāti un viņi noteikti nebrauks ar biometānu. Un man tas jautājums ir tāds, vai cik aktīvi, piemēram, Jelgava ir piedalījusies šī atjaunošanās un noturības mehānismu plāna izstrādē, vai jūsu priekšlikumi tur arī kaut kādā veidā ir bijuši ņemti vērā, vai jūs vispār piedalījāties šo 2 miljārdu izstrādē vai vismaz priekšlikumu sniedzātiem? Jā, man būs grūti varbūt komentēt par visu Jelgavas pilsētas domi, jo mēs kā Zemgales reģionāla enerģētikas aģentūra, mēs sadarbojamies ar domi un visu laiku notiek tāda ideju apmaiņa, kas būtu vislabākais un lai nonāktu pie šī ūdeņražā idejas, varbūt tas galvenais faktors bija tas, ka Jelgavā ir šī Fortum koģenerācijas stacija, ka mēs paši varam ražot šo ūdeņa radi un to saslēgt mūsu pilsētas ietvaros. Par to, vai būs arī biometāna autobusi, es domāju, ka tas noteikti ir diskusija vērts jautājums. Šobrīd, izvērtējot visus apstākļus, ir pieņemts lēmums iet šajā ūdeņraža virzienā, bet es domāju, ka tas neizslēdz arī šo otru virzienu, ka tas noteikti būs diskusijas subjekts un jebkurā brīdī mēs varam skatīties, kāda ir situācija, kā es domāju, ka tajā brīdī arī, kad būs šie ūdeņraža autobusi, mēs varēsim skatīties, kas varbūt būs arī lielāka pieredze ar biometānu un varēsim šīs pieredzes likt kopā un spriest, kas ir izdevīgāk, vērtāk un zaļāk. Kas ir izdevīgāk pilsētai. Tieši tā. Liels paldies, Inga. Es skatos, ka šobrīd jautājumu specifiski par Jēkabpili un Jelgavu nav. Milzīgs paldies. Bija ļoti, ļoti izsmeļoši un saprotami. Iesim tālāk. Mūsu nākamais runātājs ir Nika Kotoviča, Rīgas pilsētas viedas zaļās transformācijas dekarbonizācijas un klimata neutralitātes vīzija līdz 2050. Gadam. Tātad pilsētu plānošanas eksperta Rīgas enerģētikas aģentūra. Lūdzu vārds jums. Jā, sveicināti. Es ceru, ka manus slaidus var redzēt. Var redzēt. Var ļoti redzēt, labi jā, redzēt. Paldies. Jā. Paldies par pieteikumu. Tātad ievad vietā pārstāvu Rīgas enerģētikas aģentūru. Mēs esam 100% Rīgas pilsētas pašvaldības aģentūra. Un atsaucoties uz to, ko Mārtiņš Zemītis minēja savā prezentācijā jau pašā sākumā, gribu uzsvērt, ka mūsu mazā aģentūra, kurā ir tikai 4 štata darbinieki uz 5 štata vietas, mēs šobrīd ieviešam 9 Eiropas Savienības finansētus projektus, kuri visi ir finansēti no tiem finanšu instrumentiem, kas nav struktūra fondi, tātad a priori iedalīti Latvijai, bet kur mēs ļoti sīvā cīņā konkurējam ar citām Eiropas valstīm. Mums ir tā skaitā 3 apvārsnes 2020 projekti, mums ir Eiropas klimata iniciatīvas projekti, Urbakt projekti, Interreg projekti, un mudinu ikvienu pašvaldību Latvijā, jo īpaši pēc šīs teritoriālās reformas, rakstīt pieteikumus un startēt šajās programmās. Mēs projektu pieteikumus rakstam bez konsultantiem, respektīvi paši piesaistam finansējumu un paši savus projektus ieviešam. Tātad šodien man tas galvenais uzsvars tātad uz Rīgas plāniem un tātad, ar ko Rīga atšķiras no citām pilsētām Latvijā, tātad pirmkārt jau galvas pilsētas status nosaka to, ka mums Rīgā
mēs pārstāvam, respektīvi Rīga kopā ar aglomerāciju pārstāv 50% no valsts iedzīvotājiem un 60% ekonomiski aktīvos uzņēmumus, kas ir koncentrēti Rīgā un pie Rīgā. Nu, līdzīgi jau kā visā pārējā Latvijā, mūsu tās lielākās problēmas ir šis novecojušais mājokļu fonds, kur mums Rīgā vien ir vismaz 6000 ēkām steidzami nepieciešama šī kompleksā dziļā renovācija. Savukārt Rīga var lepoties ar salīdzinoši ilgtspējīgu publisko transportu. Mums jau šobrīd pilsētā 58% no publiskā transporta reisiem tiek nodrošināti ar ilgtspējīgiem degvielas veidiem, tātad tas ir elektrotransports, arī pirmie ūdeņraža degvielas dzinēja transporti jau ir pilsētā, nevis tikai Rīga par to runā, bet tie jau brauc par Rīgas ielām. Rīgā arī ļoti strauji attīstās multimodalitāte, mikromobilitāte, koplietošanas transports, ja, un tātad šīs aktivitātes mums notiek šo Eiropas projektu ietvaros, ko es pieminēju ievadā. Ja, tātad, varbūt pavisam īsts ieskats vēsturē, tātad Rīga, mēs bijām pirmā pašvaldība Latvijā, kas parakstīja pilsētu mēra paktu. Jāsaka tā, ka mēs bijām pirmā galvaspilsēta, dalībvalstu galvaspilsēta Eiropā, kas šo mēra paktu ratificēja jau 2008. Gadā. Uzreiz pēc šī mēs izstrādājām pirmo Rīgas pilsētas ilgtspējīgas enerģētikas rīcības plānu 2010. Gadam, atbilstoši tām vadlīnijām, kādas tajā brīdī bija spēkā, un veicot pirmo šo plāna izvērtējumu, mēs jau 2012. Gadā konstatējām, ka, ja mēs skatāmies pret bāzes gadu 1990. Gadu, tad Rīga jau ir pa 50% samazinājusi CO2 izmešus. Protams, jautājums ir par šo metodoloģiju un cik adekvāti to vispār ir vērtēt par 90. Gadu, bet jebkurā gadījumā Rīgas pilsēta savu plānu aktualizēja, ja, kā jūs redzat slaidā, uzliekot uzsvaru uz viedas pilsētas konceptu, respektīvi pārskatījām savus mērķus, integrējot mūsu plānā viedpilsētas attīstības virzienu, kā prioritāro attīstības virzienu Rīgas pilsētas pašvaldībai. Pavisam īsi ieskatīsimies, kāda tad ir šī Rīgas ilgtspējīgas enerģētikas klimata plāna rezultāti. Tātad pavisam īsi tikai par atsevišķiem sektoriem. Nu, vislabāk Rīgai ir veicies pēdējo 10 gadu laikā ar CO2 izmešu samazinājumu centralizētās siltumenerģijas sektorā. Tātad šeit mums ir 44% CO2 samazinājums, ja? Nu, iespaidīgs cipars, atceramies, ka mēs nesalīdzinām ar 90. Gadu, bet 2010. Gadu, un, nu, protams, lielā mērā šeit tas ir pateicoties tām koģenerācijas siltuma ražošanas uzņēmumiem, tātad, kas Rīgā tika izveidoti, jo analizējot šos datus dziļāk, mēs konstatējām, ka 95% tātad no šī samazinājuma rodas pateicoties atjaunojamo energoresursu īpatsvaru palielināšanai kurināmā sektorā, tātad centralizētajā siltuma apgādē, un savukārt tikai 5% ir tātad siltuma zuduma samazināšanas rezultātā. Paiesim tālāk, tātad šeit slaids par elektroenerģiju, šeit jau tā bilde jau kopumā tāda vienmērīgāka, tik strauji samazinājumu nav, nu 2020. Gads, taču paši saprotam, ka šis bija gads, kurā mēs esam Covid situācijā, un tātad šis enerģijas kopējā patēriņa samazinājums iespējams vislielākā mērā ir pateicoties tieši dažādiem Covid ierobežojumiem, nevis kādām īpašām rīcībām, kas šajā jomā būtu veiktas. Un trešais no sektoriem, ko īpaši šodien vēlējos uzsvērt, jo vairāk sakot to, kā es teicu pirmajā slaidā, ka Rīgai jau šobrīd ir tātad salīdzinoši ilgtspējīgs sabiedriskais transports, autotransporta kopējās emisijas Rīgā nesamazinās, tās būtiski pieaug, un šis ir
Tātad tas sektors, kurā mums ir, nu, tuvākā nākotnē būs jāsper droši vien visradikālākie soļi, lai šo situāciju kādā veidā mainītu. Nu, paskatīsimies nedaudz aiz šī slaida, tātad kas ir tas, kas aiz šī slaida slēpjas. Tātad pirmkārt, kad mēs veicām iepriekšējos izvērtējumus, tātad mūsu esošajiem rīcības plānam, mums Rīgā kā primārais piesārņotājs bija tieši siltumražošana, gan tātad centralizētā, gan siltumražošana privātajā sektorā, taču šobrīd tieši transports ir lielākais emisiju radītājs Rīgas pilsētā, tātad, kas ir atbildīgs par 47% no visām CO2 emisijām, siltumenerģijas emisijas Rīgā ir 39%, nu, tā ir skaitā 22% no centralizētās siltuma apgādes, 17% no decentralizētās, bet, nu, atceroties, ka centralizētā Rīgā ir 75% no visiem apkurs veidiem, tad, nu, varam izdarīt secinājumus par to, kā mums šai jomā ir gājis šo pēdējo 10 gadu laikā. Atgriežoties pie transporta, tātad mūsu metodoloģija uzskaita visu transportu, gan to transportu, kas Rīgā iebrauc, ja, no reģiona, no valsts, ja, arī iespējams starptautiski, gan to transportu, kas ir vietējais. Un tātad šajā slaidā mēs redzam, ka šī sabiedriskā transporta piesārņojuma daļa ir, nu, ļoti maza, tātad absolūti lielākā CO2 piesārņojuma daļa mums rodas no Rīgā reģistrētā transporta, šis ir gan privātais transports, gan komerc transports, un redzam, cik būtiski pieaug pēdējo gadu laikā tās emisijas, kas rodas no Rīgā iebraucošā privātā un komerc transporta. Iesim tālāk, šeit mēs redzam slaidu, tātad emisijas kopumā, un, nu, kā jau es iepriekš minēju, ja centralizētās siltuma apgādes sektorā mums veicas labāk un transportā veicas sliktāk, tad šie kopējie izmeši Rīgas pilsētā pēdējo 10 gadu laikā ir samazinājušies par 11,4%. Ja? Nu, tas nav daudz. Un šis liek ļoti nopietni domāt par to, kādas rīcības mums ir jāiestrādā jaunajā Rīgas pilsētas ilgspējīgas enerģētikas un klimata plānā, ko Rīgas pilsēta ir uzsākusi šobrīd izstrādāt. Taču vēl viens būtisks tātad lieta, respektīvi, ja Rīga nebūtu ieviesusi tās aktivitātes, kuras mēs ieviesām šajā iepriekšējā ilgspējīgas enerģētikas un klimata plānā 2020, tad mums šie izmeši būtu par 11,7% lielāki nekā 2010. Gadā. Nu, aprēķināts rādītājs, bet to var secināt no tā, kā Rīgā pieaug uzņēmēja darbības un, teiksim, citas šīs aktivitātes, tā skaitā transporta plūsmas un tam līdzīgi. Jā, un tad tagad ķersimies pie šīs šodienas prezentācijas galvenās ziņas. Tātad mums, tātad, kā jau minēju, Rīgai ir šie lielie izaicinājumi. Tātad mēs izstrādājam pilsētai šo vīziju Rīgas pilsētas enerģētikas sistēmas transformācijas, dekarbonizācijas strateģisko redzējumu līdz 2050. Gadam un Rīgas pilsētas ilgspējīgas enerģētikas un klimata rīcības plānu 2030. Tātad vīziju mēs izstrādājam Eiropas Savienības Horizon apvērsmes 2020 projektā ietvaros, balstoties uz to labāko praksi, kāda Eiropas valstīs šobrīd ir, tātad uz Cities for Zero metodoloģiju. Tātad, kā jau jūs nopratāt no maniem iepriekšējiem slaidiem,
Rīga ir ļoti komplicēta sistēma. Ja? Tātad mums ir ne tikai tās aktivitātes, kas notiek pilsētā, bet mums vēl ir šis galvaspilsētas status un ar to saistītās aktivitātes. Tādēļ Rīgai ir vēl daudz svarīgāk nekā jebkurai citai Latvijas pilsētai savu enerģētikas un klimata plānošanu balstīt uz sistēmiskas domāšanas pamatprincipiem un sistēmu dinamikas pielietojumu gan vidas problēmu analīzei un risināšanai. Tātad šādā veidā izstrādājot savai pilsētai integrētu vidas politiku, un to mēs darām tātad šī projekta ateljera ietvaros. Pavisam īsi, tātad, kas ir tas būtiski atšķirīgais šai metodoloģijai salīdzinot ar citām, tas, ka papildus tam, ko mēs darām pilsētu mēru pakta ietvaros, mēs ļoti lielu uzsvaru liekam uz enerģētikas un klimata scenāriju modelēšanu un uz instrumentu apguvi un aprobēšanu, tātad speciāli Rīgas pilsētas esošajai situācijai un vajadzībām, tātad, lai mēs varētu izstrādāt gan savas politikas, gan arī šīs konkrētās rīcības. Un kas tad ir šī vīzija 2050? Ja? Tātad šī savā būtībā vīzija 2050 ir Rīgas pilsētas ilgtermiņa vides, enerģētikas un klimata mērķi un strateģiskais redzējums, kādā veidā mēs šos mērķus varam sasniegt, kas ir tie priekšnoteikumi, kas pilsētā ir jāmaina, lai šos klimata mērķus varētu sasniegt. Un tad pavisam īsi, tātad atbilstoši šai projekta metodoloģijai, ir tātad šie sešas attīstības perspektīvas, kuras mēs pārskatīsim Rīgas pilsētā. Tātad primāri jau tā ir standartizācija, taču tādā kontekstā, kā standartizēt inovācijas un kā tās komercializēt, respektīvi, kā mēs šo visu jauno jaunās tehnoloģijas varam tiešām ieviest mūsu ikdienā, kā mēs varam pārņemt šo pasaules labāko valstu praksi un ieviest to pilsētā. Otrs ļoti būtiskais virziens ir tātad politiku izstrāde, kas ir atvērtos datos zināšanās un inovācijās balstīta. Ļoti būtiska ir arī partnerība starp publisko sektoru uzņēmēju darbības pārstāvjiem, taču vēl būtiskāka ir partnerība starp publisko sektoru, akadēmiju, respektīvi pētniecības institūcijām, ja, un komerc pārstāvjiem, lai mēs tātad visi kopā integrēti varētu savus enerģētikas un klimata mērķus tātad pārvērst rīcībās un ieviest pilsētā. Un tajā kontekstā mums arī ir jāskatās uz publiskās pārvaldības procesu pilnveidošanu, tātad kā jau respektīvi šie klimata plānošana ir starpsektorāla un šeit ir nepieciešama visu nozaru aktīva iesaiste, lai mēs mērķus varētu sasniegt. Ļoti būtisks virziens ir arī līdzdalīga plānošana, jā, tātad plaša, vispusīga, interaktīva sabiedrības līdzdalība. Un kā sestais virziens, kas ir vēl jāpilnveido, tā ir šo attīstības projektu iniciēšana izstrāde klimata neutralitātes mērķu sasniegšanai. Ja? Un šeit tad mēs runājam par šiem projektiem ar augsto pievienoto vērtību, dažādi zinātniski pētnieciskie projekti, integrēti investīciju projekti un tam līdzīgi. Un lai Rīgā komplicētajā, respektīvi Rīgā pilsētā ar komplicēto sistēmu, mēs šo visu varētu īstenot savu Horizon 2020 projektu ietvaros, mēs apgūstam dažādus modelēšanas instrumentus, plānojot modelēšanu gan
tātad makro līmenī, respektīvi stratēģiju un politiku līmenī, gan mikro līmenī, tātad šo konkrēto rīcību virzienu un rīcību modelēšanai. Tātad par šiem politiku modelēšanas instrumentiem, tātad ir šie instrumenti savā būtībā izmanto strateģisko ietekmju analīzi, un ar šo instrumentu palīdzību mums kā pilsētai būs iespējas paskatīties tātad uz savu pilsētu no šīs sistēmiskās perspektīvas, kā dažādas attīstības jomas savā starpā korelē un kādas ir šīs savstarpējās ietekmes. Un mēs plānojam analizēt tātad gan klimatu, gan iedzīvotāju dzīvesveidu, gan to, kas notiek pilsētā energoapgādē, to, kas notiek resursu materiālu jomā, tehnoloģiju, CO2 piesaistes potenciālu, gaisa piesārņojumu un tātad dažādas mijiedarbības starp šiem procesiem, lai mēs varētu izvēlēties pilsētai labākās politikas, kā reaģēt, respektīvi, kādā veidā mēs varētu samazināt šo kopējo CO2 piesārņojumu pilsētā. Un tātad, lai šo mēs varētu izdarīt, mums ir nepieciešama tātad gan šī vietējā darba grupa, kas mums sastāv no, kā no pilsētas pārstāvjiem, tā jau no pieminētajām zinātniska pētnieciskām institūcijām, uzņēmējiem un citām sabiedrības grupām. Un ārkārtīgi svarīgi, jeb izaicinājums ir pilsētā sākt veidot atvērto datu sistēmas, lai mēs varētu pilnvērtīgi veikt gan šos modelēšanas procesus, gan varētu uz lēmumiem, respektīvi pieņemt lēmumus, kas ir balstīti faktos. Un jā, starp izaicinājumiem, kā jau tikko minēju, tātad ir šī datu atvēršana, un tātad mēs cita apvārsnes 2020 projekta ietvaros, kas gan nu pat mums ir iesācies, veidojam šo atvērto datu repozitoriju Rīgas pilsētas pašvaldībai, tātad īpaši pievēršot uzmanību informācijas gūšanai, respektīvi datu iegūšanai dažādos sektoros, un ar šiem iegūtajiem datiem, pateicoties tiem, mēs Rīgā attīstīsim mākslīgā intelekta risinājumu energoefektivitātes un klimata investīciju atdeves risku mazināšanai. Tātad šis darbs ir ļoti būtisks pilsētai, lai mēs varētu izvērtēt dažādus atbalsta projektus energoefektivitātē, kas tiek finansēti no dažādiem finanšu avotiem, un izvērtēt, kas ir šīs veiksmīgākās aktivitātes, ar kurām mēs varam paaugstināt energoefektivitāti, un cik mums tas izmaksā, un kāda ir tātad šī, respektīvi, kāda ir projektu riski, kā mēs tos varam mazināt, un kāds ir arī dažādu ieguldījuma avotu finansiālais sniegums. Jā, paldies, ar to tad es arī šodien savu prezentāciju noslēdzu, un skatos, ka čatā ir jautājumi. Ir jautājumi, Nika, liels paldies! Viens jautājums ir, ja kā ir plānots motivēt Rīgas autobraucējus pārsēsties no privāta auto uz sabiedrisko transportu vai velosipēdu? Jābūt gan burkānam, gan pātigai. Jā, jautājums vietā. Vienā no mūsu projektiem Cities Multimodal mēs šo jomu padziļināti pētījām, un Rīgā šobrīd respektīvi 2020. Gada 1. Jūlijā mēs atvērām pirmo Rīgā un pirmo Latvijā mobilitātes punktu. Tātad
šis mobilitātes punktu koncepts kopumā piedāvā Rīgas pilsētas iedzīvotājiem izmantot alternatīvus ilgspējīgākus pārvietošanās veidus pilsētā par personīgo automašīnu. Un, protams, esam tikai ceļa sākumā, tātad tuvākajā nākotnē Rīga jau ir iezīmējusi finansējumu nākamo 4 mobilitātes punktu atvēršanai, un mūsu kopējā redzējumā Rīgas pilsētā tādiem vajadzētu būt vismaz 60 sauszemes un vēl vairākiem ūdens transporta mobilitātes punktiem, tie jau nākotnes mērķi. Bet tātad principā šis mobilitātes punkts piedāvā visu to mobilitātes pakalpojumu kopumu, ja ideālajā gadījumā, tad, ja mēs varam izbūvēt pilnu apmēru mobilitātes punktu, tad tajā mums ir sākot no iespējas atstāt savu automašīnu, pārsēsties uz ērtu sabiedrisko transportu vai uz publiskās koplietošanas transporta līdzekļiem, ja, tātad tie ir dažādi auto koplietošanas pakalpojumi, skūteri, elektroskūteri un tam līdzīgi. Un nu, šis gan tikai kā viens no piemēriem, ja šīm aktivitātēm ir jābūt kompleksām, daudzveidīgām, lai mēs tiešām šos pilsētas iedzīvotājus varētu pārsēdināt uz šiem ilgspējīgākajiem transporta veidiem. Vai tai kompleksā ir arī pātaga? Raksta runātājs turpina, ja nebūs pātagas mobilitātes punkti, nepalīdzēs. Nu, tur jums viennozīmīgi ir taisnība, ja, nu, es no savu kompetenču viedokļa varu tikai rekomendēt mūsu politiķiem šīs pātagas ieviest un, protams, kad risinājums būtu, vai nu atgriezties pie jautājuma, ko mēs Rīgā pirms 10 gadiem diskutējām, ja tātad par iebraukšanas maksu pilsētā vai tam līdzīgi, nu, tad šobrīd šāda politiska diskusija nenotiek un mēs katrā ziņā šo rosināsim tuvākā nākotnē, pilnīgi noteikti izstrādājot šo Rīgas enerģētikas un klimata rīcības plānu 2030, un nu, droši vien ir arī citi instrumenti, jā, nevis droši vien, bet mēs zinām, ka Eiropas pilsētās ir arī citi instrumenti, ar kuru palīdzību mēs šo pātagas principu varam īstenot. Kā jums šķiet, vai municipālā līmenī ir iespējams arī kaut kā ietekmēt kādas automašīnas pērka Rīgā reģistrēti? Iedzīvotāji. Nu šeit, protams, kad mums ir jāsadarbojas ar valsti un skaidrs, ka šodien jau mums vairāk kārt prezentācijās tika pieminēts arī šis valsts enerģētikas un klimata plāns, respektīvi nacionālais enerģētikas un klimata plāns, un jāstrādā ciešā kopsakarībā, tādēļ, ka droši vien bez valsts atbalsta pilsēta viena šādu šo nevarēs īstenot. Tāda plānā. Vēl viens jautājums. Vai domājat arī PPP virzienā 600 ēkas renovācijai ir diezgan akūta vajadzība? Diāna jautā. Jā, nu, mēs zinām, kā mums valstī ir gājis ar šo PPP virzienu. Tostarp arī Rīga savu laiku ir attīstījusi lielas PPP projektu idejas, taču zinām, ka pēdējo 10 gadu laikā izdevies mums ieviest tikai mazos PPP projektus. Mēs ļoti cerīgi kopumā skatāmies uz PPP kā attīstības virzienu, taču, manuprāt, tur vēl ir diezgan liels ceļš mums visiem kopā ejams, lai mēs varētu pēc būtības un kvalitatīvu uzlabot normatīvo regulējumu, kas ir ap PPP, lai šis PPP mums kļūtu iespējams arī lielajiem investīciju projektiem. Atbilde ir jā, bet mums vēl ir jāstrādā pie PPP regulējuma mūsu valstī. Paldies Nikai Kotovičai no Rīgas enerģētikas aģentūras. Paldies par prezentāciju un atbildēm uz jautājumiem un dosimies uz Vidzemi. Jānis Ikaunieks, energoefektivitātes eksperts, Vidzemes plānošanas reģions, ir gatavs stāstīt par to, kā ir veicies Vidzemes plānošanas reģionā ceļā uz klimatu neitrālu Vidzemi. Sveiki, jā. Mani sauc Jānis Ikaunieks, energoefektivitātes eksperts, pārstāv Vidzemes plānošanas reģionu, tad šodien izstāstīšu Vidzemes ceļu uz nu, tuvojoties klimata neutralitātei un vairāk varētu teikt uz mazoglekļa ekonomiku. Tad
Tad šodien pastāstīšu par vīziju kopējo enerģētikas, par to, kāds mums ir gala patēriņš un par kādiem sektoriem tas veidojās, ko mēs esam iekļāvuši savā rīcības plānā kā prioritāros pasākumus un aktivitātes, kā arī, teiksim, kā mēs praktiski nodarbojamies ar energo pārvaldību vidzemē un kādas aktivitātes īstenojam projektu ietvaros. Tad vidzemes plānošanas reģions, nu, vismaz šobrīd sastāv no 26 novadiem, un lielākā daļa aktīvi darbojas kopumā, kā vidzemē strādājam uz ļoti daudz dažādiem virzieniem. Tad es esmu atbildīgs tieši par energoefektivitāti, atjaunojumiem, energoresursiem un energoplānošanu kopumā. Ja skatāmies par enerģētikas vīziju, tā tika apstiprināta 18. oktobrī 2018. Gadā, kur mēs redzam, ka nu, līdz 50. Gadam reģions būs tiešām viedo inovāciju un klimatam draudzīgu patēriņu centrs tāds, kur mēs izmantosim ļoti daudz atjaunojamos energoresursus un plaši īstenosim energoefektivitātes pasākumus. Reģiona ekonomikas pamatā ir aprits ekonomikas principi, gan bioekonomika, gan arī, teiksim, savstarpējās simbiozes, un ejam uz to, lai vienlaikus, teiksim, gan attīstītos, gan radītu minimālās CO2 emisijas, jo esam pārliecināti, ka tas ir iespējams. 50. Gadā šobrīd plānojam, kad CO2 emisijas, teiksim, pret 2015. Gadu samazināsies par 70% īstenojot mūsu plānotās aktivitātes. Un tas, ko vēl mēs redzam, kas ir pamat nosacījums, lai šīs te visas, teiksim, mūsu idejas un mērķi sasniegtos, ir, kad mums ir jābūt nu, efektīvai pārvaldībai, teiksim, ne tikai par energoefektivitāti kā tādu, bet arī, teiksim, pašvaldībās, gan no birokrātijas viedokļa, gan darbinieku, un, teiksim, kopumā risinājumi, kā pašvaldībām sniegt pakalpojums saviem iedzīvotājiem efektīvi. Un tas, kas ir būtiski, kad mēs vienmēr domājam arī par mūsu gan kultūru vēsturisko mantojumu, kas vidzemē ir ļoti daudz dažādas mūžas un vēsturiskās ēkas, gan arī, teiksim, šis te dabas kapitāls, sākot ar Gaujas Nacionālo parku un citām vietām, kas atbalsta turismu, meža taku, tāds lielisks projekts izveidots un citas lietas. Mēs skatāmies, teiksim, mūsu šo te enerģijas profilu. Šis gan ir uz no rīcības plāna izveidošanas 17. un 16. Gadu, bet tā situācija ir diezgan līdzīga, kad, lai arī vidzemē lielāko daļu no gala patēriņa veido mājsaimniecības, tad transports ir otrs būtiskākais gala patērētājs, un, teiksim, nākamie sektori ir diezgan līdzīgi, gan rūpniecība, gan komerciālais sektors ir aptuveni vienādās daļās, savukārt mazāko daļu no gala patēriņa veido lauksaimniecība. Un ar šiem skaitļiem, un kā tas ir, teiksim, iegūts, un arī daudz detalizētākā griezumā arī par emisijām, cik kurā sektorā veidojās, ir iespējams iepazīties mūsu enerģijas profilā, kas izstrādās šīs te vīzijas ietvaros. Bet, ja paskatāmies no atjaunojuma energoresursu puses, tad vidzemē šobrīd jau tiek izmantot nu jau pat vairāk nekā 32% atjaunojuma energoresursu, nu, kas galvenokārt veidojās arī uz to, ka centralizētā siltuma apgāde ir efektīva ar atjaunojuma energoresursiem, gan arī ļoti daudz privātu mājas un mājsaimniecības, kas izmanto koksni kā savu primāro enerģijas avotu. Bet, kas jāņem vērā, ir, ka liela daļa izmanto arī, teiksim, naftas produktus, kas ir gan transports, gan arī vietām ir sastopams kurināmais. Un tad, teiksim, esam identificējuši četras šīs te prioritātes, kas tika apstiprinātas. Tās ir, pirmā ir enerģijas informācijas sistēmas izveide, tas ir par katru šo te prioritātu pastāstīšu nedaudz vairāk, tā īsumā. Tad ir ļoti būtiska, teiksim, uzmanība koncentrēt uz energoefektivitāti gan mājsaimniecībās, gan publiskajās ēkās, kā arī uz enerģiju, uz bioenerģiju un atjaunojumiem energoresursiem. Par informācijas sistēmu mēs saprotam, teiksim, gan apmācības un dažādu fórumu veidošanu, gan arī, teiksim, vienotas datu bāzes izveidi ļoti līdzīgi kā iepriekšējā prezentācijā, kad mums šie dati ir pieejami vienkopus, un šobrīd mēs skatāmies par vidzemes plānošanas reģionu izveidi kā šādu kompetenču centru, kas, teiksim, reģionāli varētu pārvaldīt datus, dati tiktu iegūti attālināti, katrai pašvaldībai būtu pieeja saviem datiem, bet reģions kopumā būtu,
šī te organizācija, kas var pārvaldīt datus un arī analizēt tos un rīkoties pār, tiksim, samazinot enerģijas patēriņu, kā arī prioritizējot gan ēkas, gan tiksim, citus sektorus, kuros mēs redzam, ka tas enerģijas patēriņš ir lielāks nekā nepieciešams, un tas nav tikai par ēkām, tas, teiksim, tur mēs varam kopumā ilgtermiņā iekļaut arī citas lietas, tai skaitā, teiksim, transportu un tam līdzīgi. Tad vēl šī te prioritāte ietver arī demonstrācijas projektu tīklu, kas ir, mēs esam novērojuši, ļoti, ļoti svarīgs, jo tie praktiskie piemēri, pieredze un arī zināšanas ir tās, kas virza uz priekšu visus pārējos, jo cilvēks pēc būtības ļoti, teiksim, konzervatīvs, un tad nepieciešams šie te pilotu projekti, šīs lietas, kuras mēs projektu ietvaros varam īstenot, parādīt, ka tas ir iespējams, mēs varam sasniegt rezultātus, Un tad virzīties uz priekšu arī ar pārējo sabiedrības daļu. Tad nākamā prioritāte par energoefektivitāti publiskajās ēkās vēl joprojām ļoti svarīga informēšanas kampaņa, tad šobrīd mums paralēli norit arī jaunās attīstības programmas izstrāde, un tad runājot ar iedzīvotājiem, mēģinam iesaistīt tās programmas izstrādē, Mēs redzam, ka aizvien vairāk iedzīvotāji tik un tā min šo informāciju, informācijas pieejamību, informēšanu, zināšanas, lai arī ļoti daudz projektos stāstam un apmācam, tad secinām, ka nepieciešams ir vēl vairāk šo darīt. Skatāmies arī uz dažādām atbalsta programmām, lai energoefektivitāti veicinātu vēl rentablāku tādā ziņā, ka palīdzētu rast citus atbalsta mehānismus, kā šis te pasākums kļūst izdevīgāks iedzīvotājiem, lai iedzīvotāji paši aizvien vairāk vēlās renovēt savas ēkas, un tad viena no lietām ir šī te nekustamā īpašuma nodokļa atlaides pēc ēkas renovācijas, kas ir īstenots jau dažās pašvaldībās, kur šo te veiksmīgi izmanto. Kopumā skatāmies arī uz jaunu dzīvojumā fondu izveidu, jo reģionā ir ļoti maz, teiksim, nekustamā īpašuma attīstītāja, tas tā vērtība īpašumiem ir zemāka kā Rīgā vai Pierīgā, līdz ar to ir vairākas pašvaldības, gan Valmiera, gan Smiltena, kā piemēram, ir īstenojuši savus projektus, būvējot dzīvojumos fondus, nu, daudz dzīvo kļēkas, kuras pēc tam tiek izīrēts, lai piesaistītu iedzīvotājus, un tā doma ir, ka mēs ne tikai veicinām šī fonda attīstību, bet arī tiešām ejam uz energoefektīvākām ēkām, ne tikai pēc normatīvu, bet arī daudz vairāk un plašāk uzstādot gan, teiksim, saules kolektors, gan saules paneļus un citas lietas. Paralēli strādājam arī pie tā, lai vidzemes, teiksim, koledžās un profesionālās izglītības iestādēs mēs tiktu apmācīti augsti kvalificēti speciālisti, kas šīs aktivitātes var ieviest energoefektivitātē, lai ir zinoši un kompetenti darbinieki, kā arī strādājam pie tā, lai varētu nolasīt, attālināt jau šobrīd pašvaldībās enerģijas datus un tiešām īstenot pasākums enerģijas patēriņu samazināšanai. Ļoti labs piemērs Gulbens pašvaldība, kas aktīvi strādā un ir pierādījis to, ka bez būtiskām investīcijām enerģijas patēriņu var ļoti ievērojami samazināt un tiešām veicināt arī izmaksu ietaupījumu. Skatoties bioenerģijas prioritātē, tad viena no būtiskākajām ir tiešām domāt un skatīties un attīstīt to šo iespējamību, kā mēs biogāzi varam attīrīt līdz biometāna kvalitātei, lai arī tā izklausās ļoti liela nākotne, atgādināšana, mēs runājam tiešām par šo 50. Gadu, tad reģionā ir vairākas biogāzes stacijas, kas atrodas, teiksim, varbūt lauka vidū, Un īsti nav arī šis, teiksim, siltuma enerģijas patērētājs blakus, līdz ar to, teiksim, attīstot biogāzes attīrīšanas iespējas, lai mēs varam izmantot biometānu sabiedriskajā transportā, mēs gan palīdzētu šeit biogāzes stacijas strādāt rentablāk, gan arī īstenotu pasākumus emisiju ietaupījumam transporta sektorā. Un kopumā ir arī nedaudz vēlāk pastāstījuši, esmu īstenojuši projektu uz 4. Paaudzes tiekšanos centralizētajā siltuma apgādes sistēmā. Tas nozīmē to, ka arī Gulbens novads bija kā viens no projektu partneriem, kur tiešām tika realizēts pilotu projekts. Tas nozīmē to, ka centralizētās siltuma apgādes trasēs cirkulē jau ļoti zema turbgaitas temperatūra līdz 55 grādi.
arī augstajās dienās un tādā ziņā samazinot gan siltuma enerģijas zudumus, gan arī kopumā, teiksim, labāk kontrolējot šo ēkas patēriņu. Un aktīvi strādājam gan pie energoplānošanas, gan arī pie, teiksim, saules paneļu. Esam izveidojuši rīku, kā aprēķināt optimālo jaudu, un lai apskatītos un veicinātu saules paneļu apmācības, veidojam un dažādas citas pasākumus, kas īsteno šos te pasākumus reģionā. Un tad šobrīd plānojam, kad uz 2050. Gadu tas mērķa scenārijs ir 70% CO2 emisiju samazinājums. Ja mēs skatāmies no šiem te praktiskajām lietām, ko mēs esam izdarījuši, tad, teiksim, strādājam gan ar skolām, tad 17-18. Gadā tika īstenots ilgspējīgas enerģijas sabiedrības projekts, kur skolās bija dažādi pasākumi un arī apmācījām bērnus. 16-19. Gadā tad šī projekta paneli ietvaros izstrādājām šo enerģijas vīziju un rīcības plānu, kā arī Vidzemes reģionālo profilu, lai novērtētu esošo situāciju. 17. Līdz, nu, burtiski Covid dēļ pagarinājās arī Effect for Buildings projekts. Šis bija ļoti izaicinošs un tepat laikā interesants projekts, kur attīstījām dažādas finanšu instrumentus un testējām tos ēku atjaunošanas veicināšanai. Šajā projektā gan mērķa auditorija bija pašvaldības, bet tomēr, teiksim, lielākā daļa instrumentu ir izmantojama arī daudzdzīvokļu ēkās un arī mājsaimniecībās, par to pastāstīšu vēl nedaudz tālāk. Tad pavisam nesen noslēdzās arī LOTEM projekts, kas ir tieši par šo ceturtās paaudzes siltumapgādes sistēmu attīstīšanu un pilotu projektu realizēšanu. Un tad paralēli citos projektos esam realizējuši tādu programmu efektīvas enerģijas patēriņš izglītības iestādēs, kur skolas savā starpā sacentās gan pašas par sevīm, jā, gan savā starpā samazināt enerģijas patēriņu. Tad Vidzemes plānošanas reģions sastādīja šīs te bāzes līnijas, vecās, nosakot veco vēsturisko enerģijas patēriņu, un tad skolām bija uzdevums enerģiju samazināt, un mēs vērtējam, cik liels tas ir, un paralēli sniedzām, teiksim, materiālus, kā to darīt, par ko arī parādīšu nedaudz vēlāk. Tad Effect for Buildings projektu ieturos sagatavojām 9 dažādus rīkus un finanšu instrumentus, sākot no energoservisa, teiksim, vadlīnijām, līgumu paraugiem, piemēriem, labas prakses analīzi un tam līdzīgi arī Vidzemē ieviesām vairākos būvniecības līgumos šo te energoservisa garantiju. Tas nozīmē to, ka pēc ēkas atjaunošanas tiešām tiek sasniegts konkrētais rādījums vai arī būvniecības uzņēmums sedz šo te starpību. Strādājam pie daudzpakāpju līguma, kas ir ne tikai garantija enerģijai, bet arī temperatūrai, ventilācijai un citiem iekštalpu klimatiskajiem rādītājiem. Tad runājām par to, kā kopumā piesaistīt finanses, apskatījām, kā citās valstīs uzņēmumi pašvaldības ar to strādā. Ļoti aktīvi strādājām pie ražojošā patērētāja vai angliski sakot prezumer, kas ir enerģijas gan ne tikai patērētājs, bet arī ražotājs, un šeit vairāk koncentrējāmies tieši uz saules paneļiem, kur bijām šīs te daļas līderi. Tad aktīvi strādājām pie zaļās nomas līgumiem, kā pašvaldībām sadarboties ar savām kapitāla sabiedrībām vai savām ēkām, lai darbinieki ir ieinteresēti enerģijas patēriņa samazināšanā, ko mēs testējām tieši šajā skolu programmā. Un arī kopumā, teiksim, metodas mācījām attīstības nodaļas vadītājiem, saimnieciskās daļas vadītājiem, teiksim, kā pārliecināt lēmumu pieņēmējus īstenot energoefektivitātes projektus, jo patiesībā bieži šim te personāls ir tas, kas vislabāk redz, kas tajā ēkā ir nepieciešams. Savukārt ir grūti pārliecināt lēmumu pieņēmējus, iztulkot šīs te lietas megavats stundās un arī eiro zīmītēs, kā arī, teiksim, tiešām radījām šo te finanšu aprēķinu rīku, kā viegli izvērtēt projektus. Un vēl nedaudz vairāk pastāstīšu par katru no šīm te lietām. Tad skolu programmas ieturos, tad Vidzemes plānošanas reģions pirmā gada ieturos bija starpnieks, bet šobrīd turpinās lielākā, zinu, vismaz 3 pašvaldības, kas turpina šo te programmu, tā ļoti aktīvi, bez Vidzemes plānošanas reģiona iesaistes. Un tā programmas galvenā būtība bija tāda, ka
ir noslēgts šis līgums starp skolu un pašvaldību, ka pašvaldība apliecina, ka visas ietaupītās enerģijas izmaksas, nu, kuras tad ir attiecīgi validētas, ņemot vērā ārā gaisa temperatūras un visas nepieciešamās izmaiņas, kad viņš paliks skolas budžetā par 66,7%, 33% tad, tieksim, paliek pašvaldībai, kā pašvaldības motivācija, savukārt atlikusī daļa paliek skolas budžetā, kur pusi var izmantot darbinieku motivācijai vai kāda cita, tieksim, vai atalgojumā vai kādās citās piemaksās, un savukārt otra puse ir obligāti jāiegulda nākamajos energoefektivitātes pasākumos. Gudrākās skolas darīja tā, ka viņas uzreiz arī šos te motivācijai paredzētos līdzekļus arī ieguldīja, jo pēc tam aizvien vairāk var sasniegt ietaupījumu, līdz ar to tad motivācija, ja iespējamais finansējums paliek lielāks. Šīs programmas ilgums ir 3 gadi, mēs palīdzējām un radījām sistēmu pirmā gada ietvaros, un šobrīd turpinās 3. Gads jau. Piedalījās mums 23 skolas no lielas daļas Vidzemes plānošanas reģiona novadiem, Un kopā šīs te skolas, kas piedalījās programmā par enerģiju, maksāja 300 000 eiro gadā. Radījām dažādus materiālus, apmācību materiālus, kurus beigās apkopojām vienā lielā, varētu teikt, darba burtnīcā, kas sastāv no divām daļām, gan skolāniem, gan skolotājiem. Un bijām ļoti pārsteigti, ka skolotāji tiešām visvairāk programmā atbalstīja nevis ietaupījumu, nevis teiksim, šīs te praktiskās darbības, bet tas, kad ir radīts jauns materiāls, par kā mācīt skolēnus, par, teiksim, tādām lietām, kas šobrīd izsaka, kuras visiem interesē, gan ventilācija, gan iekštalpu klimats, gan enerģija un citas būtiskas lietas. Un šī bija, man liekas, pirmā reize, kad skolēni apmeklēja katlu mājas vai siltumu mezglus un tiešām redzēja, ka siltums nāk no siltuma mezgula, nevis no radiatora, piemēram. Un programmas ietvaros mums bija divas grupas. Viena grupa bija, kas tikai elektroenerģiju taupīja. Tad pirmā grupa bija tā, kas taupīja gan elektroenerģiju, gan siltuma enerģiju, un kopā sasniedz 4% enerģijas ietaupījumu. Tas varbūt neliekās ļoti daudz, bet mēs redzam, ka ir, teiksim, vairāk sēkas, kurās ir ļoti liels pieaugums, bet ņemot vērā visu to ir šis kopējais samazinājums. Un ļoti interesants fakts ir, ka šīs sēkas, kurās ir pieaugums, viņas pašā programmas sākumā jau rakstīja ēpastus un griezās ar novērojumiem, ka mēs jau neko nevarēsim izdarīt, jo mums ir tur vecas sistēmas un dažādi citi šķēršļi, kas parāda to, ka, nu, teiksim, nebija varbūt tās tiešām motivācijas. Savukārt pārējās skolas un kas vēlējās sasniegt ietaupījumu, varēja sasniegt tiešām pat 3000 eiro ietaupījumu gadā, kas, manuprāt, ir ļoti, ļoti daudz. Tad paralēli vēl Vidzemē strādājām pie saules paneļa izvērtējuma, tad mums pieteicās 11 ēkas, kurās ļoti detalizēti vērtējām ikstundas datus, lai novērtētu saules paneļu potenciālu atmaksāšanās laiku un to, cik daudz jūs varēsiet uzreiz patērēt un cik daudz būs tīklā jāievada. Tad šeit tāds neviens neliels piemērs, ka var redzēt, ka ļoti būtiski vairākām ēkām atšķirās šis te, teiksim, slodzes profils no tā, kad saule ražo un kad jūs viņu patērējat. Līdz ar to rodās pārpalikums un saules paneļi vairs nav tik izdevīgi. Tāpēc ir jāsaprot, kāda ir tā ideālā jauda, kur ir jāuzstāda, lai saules paneļi ir rentabli. Jo, ja mēs skatāmies tādu ideālo situāciju, tad saules paneļi var atmaksāties 7 līdz 10 gadu laikā, tad pie nosacījuma, ka ir tiešām izvērtēta tā optimālā jauda, lai maksimāli daudz jūs varat patērēt uzreiz. Tad strādājam arī pie šo garantiju, teiksim, iestrādāšanas līgumos mūsu pašvaldību ēkām, renovācijas projektos, jo liela daļa piesakās atbalsta projektos, kur pašvaldības apsola sasniegt enerģijas patēriņu, līdz ar to saņemot grantu, kur pēc tam ir pēc monitoringa periods, un lai šis būtu vieglāk sasniedzams, tad līgumā šī atbildība ir iestrādāta būniekam, kuram ir jāsasniedz teiksim, norādītais, iepriekš izpētītais kilovatstundas kvadrātmetru gadā. Un šī ēka konkrētā kocēnos gāja uz ļoti zemu enerģijas patēriņu, siltinot ēku ar, teiksim, varbūt nedaudz vairāk siltuma izolāciju kā nepieciešams, kā arī uzstādīja mehānisko ventilāciju,
tad šis bija ļoti būtisks aspekts, lai ēka pēc renovācijas sasniedz to ietaupījumu gan kilovatstundās, gan arī izmaksās, lai pasākums ir rentabls. Un tad viens no lielākajiem tādiem projektiem, kas realizēts pēdējā laikā Gulbenē, ir saules paneļu uzstādīšana, kopā uzstādīti 158 monokristāliskie saules paneļi. Katrs panels ir 345 vati, un savukārt, ja mēs skatāmies no invertoriem, tad invertori ir 50 kW, tad 2 pa 25 kW. Tas nozīmē to, ka saules paneļa jauda ir nedaudz lielāka, bet tad invertors ir tas, kas ierobežo, cik daudz saules paneļa, saules tiks saražots tajā maksimālajā pīķī. Un vēl ir trīs invertori, kas ir saistīti ar akumulācijas, nu, ar akumulātoru uzstādīšanu, kas saglabā šo enerģiju, tad, kad tā rodās vairāk, nekā ēka spēja patērēt. Un šis ir tāds viens no pirmajiem projektiem Latvijā, kur ir uzstādīts akumulācija, tad akumulātori, lai testētu tos, un tad mēs esam runājuši gan ar uzstādītājiem, kas saules paneļus uzstāda, un tad viņi, tā bija viņiem ļoti jauna pieredze, un tad mēģināsim testēt un skatīties. Un arī šim projektam iestrādāt ir garantija, kas garantē, ka saules paneļi saražos tik daudz elektroenerģijas, cik nepieciešams, un, protams, ņemot vērā attiecīgo saules radiāciju. Nu, tās schēmas varbūt ļoti daudz nestāstīšu par to, bet pieņemsim vakar pulkstens trījiem, tad šeit ir bilde no tā, kā izskatījās Gulbenē, diezgan apmācies, tad saules paneļi spēja iegūt 2 kW jaudu. Tas nav daudz, bet tie bija, tā bija liela daļa no tā brīža elektroenerģijas patēriņa, tie 30% tieši šajā brīdī pulkstens trījos. Un mēs redzam, tiešām tā saule nav pie afāršņa. Bet 2 kW no 50 kW, nu, arī varbūt nav tik daudz, bet ņemot vērā, ka tas ir februārs, tad tie saules paneļi darbojas attiecīgi tam, kas tur ir plānots. Projekts tika īstenots ar emisijas izsoles instrumenta līdzdalību. Liela daļa ir subsīdija, un ja mēs ņemam vērā šo te grantu, tad atmaksāšanās laiks projektam ir plānots 5 gadi, tas ir pašvaldības līdzekļiem, bet viņi ņemtu bez šī te, teiksim, granta, tad tie būtu 15 gadi, bet kā es minēju, tad šeit ir uzstādīts ļoti daudz tādas lietas, kuras, nu, parasti varbūt tās neuzstādīt, un viena no tiem ir šeit akumulātori, kas ir salīdzinoši dārgi un sastāda lielu daļu, bet tas iegūms varbūt nav tik liels, bet testēšanas novūklis ļoti labs piemērs, no kuriem citi pārējie reģionā un valstī varēs gūt zināšanas. Tad pēdējā lieta ir, pie kā mēs pavisam nesen beidzām darbu, tur pētot, teiksim, mēģinot motivēt ēku atjaunošanos tieši ar jaunu energoefektivitātes fondu, vērtējot, kādiem būtu jābūt šiem te kritērijiem, sasniedzamiem rādītājiem un nosacījumiem, lai mēs līdz 50. Gadam šīs ēkas spētu atjaunot, un bija ļoti būtiski, ar ko tā atšķirās, pieņemsim, no Altuma programmas, ir tas, ka šis aizdevums varētu tikt izsniegts uz 30 gadiem, tādā ziņā, kad mēs varam ieguldīt ēkās daudz vairāk, tā skaitā tur saules paneļiem un sasniedzot zem enerģijas patēriņa ēkas, bet iedzīvotāji mēneša griezumā nemaksātu vairāk. Līdz ar to mēs varam sasniegt tiešām labākas dzīvesveidu un klimata ēkas, bet nu, maksāt mēnesī nosacīt tikpat. Tad tas no manas puses viss. Paldies, ja ir kādi jautājumi, lūdzu. Paldies, Jāni, par izsmeļošu stāstu. Par Gulbenes šo projektu, vai no tie pirmie rezultāti ir tādi, ka tas varētu arī aiziet tautās, arī citas pašvaldības, citās pilsētās, apdzīvotās vietās, ir interesi šobrīd un ir reāli tie finanšu nu, resursi, kas ļauj viņiem to darīt? Jā, nu, kopumā interesi reģionā un valstī, man liekas, ir ļoti, ļoti liela. Mums bija nesen apmācības seminārs, kuram pieteicās 200 cilvēki attālināt, un tas bija ļoti tāds tiešām sasniegums, apmeklēja gan nedaudz mazāk, bet nu, tāpat tas bija liels. Par Gulbeni ir tā, ka mēs neesam vēl ļoti precīzi analizējuši datus, kā šobrīd tas izskatās, bet tāpēc šeit ir tikai tāds, nu, teiksim, tie momentānie rādījumi vakar, bet, nu, teiksim, skatoties, ja šī te sistēma tiek sabalansēta tā, lai maksimāli daudz saražotās enerģijas uzreiz tiek patērēta, tur nav šauba, tas ir izdevīgi jau tagad, un bez nekādiem atbalstiem to var īstenot, jebkurš savā mājā.
Bet, kā es minēju, tad ir nepieciešams saprast, cik daudz jūs tiešām elektrību patērējat tajā vasarā, kad tā saule spīd. Tas, ka jūs kopumā daudz patērējat, tas nenozīmē, ka jūs patērējat tad, kad tā saulīte spīd. Un tas ir ļoti, ļoti būtisks aspekts, kas veicina, nu, kas ļauj jums atmaksāt šo te investīciju. Tā. Jā, paldies. Vai ir vēl kādi jautājumi? Pastāmies mūsu jautājumu listē. Šobrīd mēs vairāk neredzam citus. Jāni, milzīgs paldies. Bija patiešām tāds apjomīgs un nedaudz pārkavējam laiku. Nē, viss kārtībā. Mēs visi šodien nedaudz pārkavējam laiku. Tas nav nekas. Labi, jā, paldies. Paldies, un man jāsaka liels paldies arī visiem, kas piedalās vismaz uz kuras te apakšā skatos. Nu, 42 izturīgākie diskusijas dalībnieki, webināra dalībnieki līdz beigām ir izturējuši. Milzīgs paldies visiem, ka klausījāties. Vēl lielāks paldies tiem, kas prezentēja savu redzējumu, atbildēju uz jautājumiem un labi atbildēju, un es ceru, ka visiem tas būs un bija noderīgi. Atgādināšu, ka visu webināra ierakstu jūs varat turpināt, izmantot un redzēt gan Zemgales reģionālā, gan Rīgas enerģētikas aģentūras mājaslapās. YouTube kanālā būs tas pieejams, tā kā liels milzīgs paldies, un ja vēl kāds kaut kā var vēl saņemties uz vienu milzīgu atvedu sveicienu, paldies visiem, kas skatījāties un tiekamies kādā nākamajā seminārā. Paldies organizatoriem. Visu labu!